Re, viss ēters ir te! Netaupot kritiku pie varas esošajiem politiskajiem spēkiem un par galveno mērķi un darbības virzienu nosaucot uzvaru tieši pēc gada gaidāmajā Saeimas vēlēšanās, šodien notika partijas saskaņa kongress. Parlamenta opozicionāri salīdzināja šī brīža Latvijas attīstību ar kuģi, kas dodas pretī aisbergam, un to izglābt varot tikai lielāka politiskā konkurence, proti saskaņas nākšana pie varas. Par kongresu, kas notika tieši saistē, turpina Anda Boša. Pagājušo Saeimas vēlēšanu uzvarētāji – 19,8% balsu un 23 vietas parlamentā ieguvusī sociāldemokrātiskā partija Saskaņa – savu mūžīgā opozicionāru tēlu saist ar visu līdzšinējo valdību bezatbildību. Visas valdīklas, kas tiek ievēlēti, ieceltņi, viņi nekad neatbild par savu darbošanos, par savu lēmumu atbilstību. Tāpēc ir nepareizi lēmumi, netaisnīgi likumi, novēlota vai pavirša rīcība. Ir izdevies atkārtoti un jau pieredināt visu sabiedrību. Tā skaitā arī mūsu vēlētājs pie tā, ka vieniem ir tiesības cīnīties par vietu pie valdības galda, citiem vajag izdzīvot garantētās opozīcijas režīmā. Covid-19 pandēmija un tās ietekme uz Latvijas ekonomiku un cilvēkiem ir daudzu partijas cilvēku runu temats. Mēs šobrīd atrodamies uz tāda kuģa klāja, kurš strauji brauc visu aisbergam. Bet ekipāža tā vietā, lai strauji griezt stūri un mēģināt izvairīties no sadursmes, strīdas par to, ka vajadzētu nodrukāt lapiņas, brīdinot pasažierus, ka mēs tojamies aisbergam, un diskutē par to, cik tas izmaksās un kā draugi šis lapiņas drukās. Un, protams, neiztrūkst arī debats, kādās valodās drīkst un kādās nedrīkst informēt pasažierus. Tomēr ne visi biedri uzskata, ka partijas neveiksmēs vainojam tieši esošā valdība. Arī pašai Saskaņai pienācis laiks pārdomāt savus uzstādījumus. Mēs konsekventi iestājāmies par labam kaimiņa attiecībām un ciešo sadarbību. Bet vai tas nozīmē, ka mums ir jāattaisno acimredzami cilvēku tiesību pārkāpumi? Jākļūst par Lukašenka fanklubu, piemēram. Mēs aktīvi kritizējam valdības nemakulību cīņa pret pandēmiju. Bet vai tas nozīmē, ka mums jāatbalsta populisti, antivakseri, zinātnes noliedzēji un tumsanības adepti? Par Saskaņas valdes priekšsēdētāju atkārtot ievēlēts Jānis Urbanovičs, savukārt Eiroparlamentārietis Nils Ušakovs, atkal kļuvis par partijas domas priekšsēdētāju. Saskaņas sola, ka vēlēšanu sarakstu līderi nebūs zvaigznes, bet gan sevi pierādījuši politiķi, savukārt tiem sekošot daudz gados jaunu cilvēku. Anda Boša, Latvijas televīzija.